Face of Podcast IHF Special Edition. Paskaties, tehniķis nav uzrakstījis special. Atkal, cik mēs reizi viņam teicām, ka vajag special? Viņš ir spītīgs, bet tu paskaties, redzēji, kāds intro bija? Tāds es intro. Biju spēcmūs tāds. Viņš dievs. Ir strādājis. Okay, var piekrist tam, ka var nepietikt laika to special uzrakstīt, jo tas taču prasa tik daudz laika. Tas prasa laiku un enerģiju. Bet Face of Podcast pēc nelielas pauzītes ir atpakaļ. Kaspars Dvinskis, Toms Prānieks, tehniķis Rihards arī ir tehniķis. Tu esi kārtīgi strādājis šitās divas nedēļas? Es esmu. Pastāsti visiem, mēs ko tu dzirdam. Tā tad, no kā redzat, mums ir specials uztaisīts. Trīs nedēļas nekur neesam bijuši redzēti. Jā, labs laiks pagājis īstenībā. Kurš gan skaita? Bet tiem, kam varbūt pietrūkstās vecās sajūtas, es domāju, mēs arī varam atrasties vecajās sajūtās. Mēs varam visu. Mēs varam visu šodien, jā? Nu, tagad tās laikziņas, zin kā. Mēs varbūt arī kādreiz... Mēs varam pieredzi, tagad ir laikaziņas uzreiz novadīt. Paņemam, hop, kādas ir prognozes hokejam, prognozes laikapstākļiem, prognozes visam. Mēs jau braucam auzās ar investīcijām pie Čomiņiem, BC Farma uz prognozēm. Ticamā, mēs būsim labāki nekā te daži labi sinaptīķi. Reskis arī var atnākt, piesēsties. Beidzot, arī tehniķis būs kadrā. Televizoru paglaustīt veco labo. Tu uzmanīgi, tā viņš dara mājās. To viņš dara mājās, glāca savus televizorus. Nu jā, nu, taču, zin kā, redziet. Tikai nu, žāka neredz, ka es smaidu. Nu, mēs ticēsim tev, ka tu smaidu. Skaties uz acīm. Nu jā, bet mūsu burvīgais trio tātad kopā ar jums. Pasies, uz ko viņš skatās? Uz ko viņš tikko skatījās? Uz jūs pakaļiņā. Es tieši par to arī domāju, kas no... Ai, malēc. Nu ko, bet šādās etapā mēs pasaules čempionu laikā būsim GoX Animal studijā. Kā, kur? Nepareiz izrunāt. Tu nemāk par tīzēm. Exalamo? Kur tu aizbrauci? Es nepareiz pateicu. Jā. Tāpēc es ilgi maldījos. GoX Animal. GoX Animal, kā es teicu. Animal, tu beigās pat pateici. Jā, tu kaut kur L iespraudi iekšā. Jā, kur jau dzīvniekus te ir atradis. Es jau mēģinu dzīvniekus sameklēt. Nu, labi, dzīvniekus, nezinu, meklēsim varbūt starp hokeja čempionāta dalībniekiem. Bet, nu ko, kopā ar mūsu čomiņiem no BCF, tad mēs čempi laikā būsim kopā ar jums, skatītāji, klausītāji. Pēc katras spēles, laiviņā, uzreiz, nu cik no atra mēs varam savākties un droši vien. Pusstundu, 40 minūtes pēc spēles aptuveni tā vai ne. Nu, kamēr es no stāriņa atbraukšu līdz šeit. Nu, kamēr tu no rādžiņa atbrauks līdz šeit, tad mēs sākam, būsim tiešādē pēc katras Latvijas izlases spēles un arī pēc medaļu spēlēm. Pēc manas teorijas tur būtu jābūt Latvijai. Bet tā bija man teorija pirms gadu un pirms diviem gadiem, vai man teorija joprojām ir palikusi tāda pati. Es domāju, mēs šodien pamazām sāksim noskaidrot. Bet to labi, ko mēs darīsim šodien raidījumā, pastāst. Nu, pavisam vienkārši, mums ir divas grupas pasaules čempionātā, tātad grupa, kurā spēlē Latvija un otra grupa. Viena grupa, tātad kas mums interesē, otra grupa, kur mums interesēs var būt vēlāk. Kāda investīcija varbūt. Nu, kāda investīcija, par to mēs arī varēsim parunāt, bet skaidrs, ka mēs skatīsimies galvenais uz mūsu grupu, uz to, kas notiek mūsu grupā, kas ir mūsu pretinieki, jo Latvijas mēs šodien īsti neaiztiksim, nu tā, varbūt nedaudz aiztiksim, jo Latvijai mums būs atsevišķi raidījums, special edition Latvijai pirms pasaules čempionāta. Tā kā šī nedēļa jau būs ražīga. Pēc par šonedēļ sanāks četras epizodes. Ja tu skaiti brīvdienas iekšā, tad jā. Bet tās ir nedēļa joprojām. Tu sestdienas vēdien tev ir tāpat nedēļa? Kas tā tad tev ir? Ne, nu manā pasaulē ir pirmdien līdz piekdien, un sestdien svētdien ir cits dzīvnieks. Viņam ir šis te amerikāņu kalendārs, kur sākās. Ā, kur svētdien sākās viss. Jā. Bet tāpat tās sanāk, mums piekdien, sestdien ir spēles. Jā, ir mums piekdien, sestdien spēles. Nu labi, bet šodien tā tad mēs parunāsim vairāk, kas tad spēlē pasaules čempionātā, kas spēlē mūsu grupā. Es domāju, iesim cauri kalendāram. Nu tā, ja mēs pieskaramies komandām. Pirmā spēle, pirmā spēle mums ir ar kanādiešiem. Kanādas izlase bija viena no pēdējām, kas nosauca sastāvu pasaules čempionātam. Un Kanādas komanda bija tā komanda, kur man ilgi likās, tur spēlēs tie, kas ir Eiropā. Beigās tā nav tomēr. Olimpiskais cikls, atceramies, olimpiskais cikls. Tur ir cilvēki, kas viens otrs varbūt cer kvalificēties arī lielajam izlases komplektam. Jautājums, vai tur būs vai nebūs tie spēlētāji. Pilnajā sastāvā, protams, olimpiskajām spēlēm. Bet tas sastāvs tu pirmajā brīdī atver vaļā un skaties. Nu tā, zin kā, ka tu paskaties uz Kanādas sastāvu. Nu, ko no tā sastāva? Tagad, tu esi kaut kur redzējis apmēram to sastāvu, vai ne? Jā. Ko tu atceries no viņa? Teikšu žodīgi neko. Absolūti neko. Nu, vienīgais, ko uzreiz es atceros, pirmais, kad nosauc sastāvu, paiet diena, tad uzmet aci viņam. Ko es atceros? Es atceros vārtsargus. Jā, Arizonas Coyote ap vārtsargu. Darcy Kempers, Nadins Hills.
NHL vārtsargi. Mums ir Edmunds Kivlinieks, Matīs Edmunds Kivlinieks, uz kuru mēs ceram šajā gadā iespējams, ka viņš varētu izšaut. Nu, tur ir labi vārtsargi. NHL tomēr tas ir kvalitātes zīmoks. Labi, tur vārtsargi līnija viņiem būs daudz maz OK. Bet parasti kanādieši visi mediji, atceroties arī iepriekš pasaules čempionāts, viņi vienmēr ļoti kritiski skatās to, kas viņiem ir vārtos un vai ar to vārtsargi var izcīnīt titulu. Vai ar Darcy Kemper var izcīnīt titulu? Es domāju, ka nē. Ja mēs runājam uzreiz par Kanādas izredzēm un Kanādas mērķiem pasaules čempionātā. Nu šis pirmo acu uzmetot neliekās, ir, ka būtu titula komanda. Bet tā pašā laikā Justins Danforths, Kaspar Daugaviņa draugs, vienā mājā spēlēja abi kopā punktus, dalīja punktus krājā. Nu, to cilvēku mēs zinām. Nu, tie spēlētāji ir meistarīgi, viņus nevar novērtēt par zemu. Tas pats Maksims Kumtoā Anaheims Ducks komandā. Nu, tev 55 spēlēs 33 punkti. Mēs te stāvus sajūsmā būtu par Teodoru Bļūgeru droši vien. Tas vienkārši viss ir atkarīgs no tā, ar ko tu salīdzini. Vai ne? Tas ir pats Adams Enrique ir sastāvā viņiem. Ko vēl var īpaši tādu izcelt? Nu, labi, tu jau, piemēram, saproti, es izceļu spēlētājs, kur varbūt nespēlē to pašu nozīmīgāko lomu vispār savās komandās. Tāpēc Kanāda. Ceturtdaļa fināla komanda, es domāju, ka viņi tur arī var apstāties. Viņi var arī spēlēties tālāk, jo, nu, saka, tas sastāv dziļums ir labs, viņš ir līdzvērtīgs, bet pietrūkst tādu izteiktu zvaigžņu, kas varētu izcelt spēles, liek, šajā gadā. Viņam nav tā dzirkstelīte īstā. Es īsti nezinu, es tev piekrītu līdz galam par to vārdsargu, jo man liekas, Darcy Kempers tomēr, ja mēs skatāmies, kas ir pārējās izlasēs, mēs paskatīsimies, kas pārējās izlasēs ir pa vārdsargiem, nu, Kempers ir viens tomēr no skaļākajiem vārdiem. Nu, viens no meistarīgākajiem. Nu, viņš ir nacionālās hokeja līdz. Viņš ir NHL pamatvārtsargs. Nu, viņš ir NHL pamatvārtsargs, jā. Nu, viņam pēdējās divas sezonas Arizonā bija ļoti labas. Izņemot, būs šī bija tāda netika stabila. Rotar Arizona nebija tik stabila šogad. Nu, Kempers, ne, viņš ir labs vārtsargs. Tāpēc es saku, tas ir NHL vārtsargs numur viens komandā. Abi divi vārtsargi atbraukuši viņiem. Sadarbība ir labi zinām. Viņi droši vien rotēs pasaules čempionātā un Kempers būs izšķirošajās spēlēs vārtos. Nu, bet viņš, nu, es neticu, ka ar viņu viņa aizies līdz titulam. Es tiešām neticu, ka viņa varētu aiziet līdz titulam. Ja mēs paskatāmies uz citām izlasēm, ir ko likt pretī. Tā pati Čehijas izlase tur jau ir titulu izcīnījušais Hrubets un viņš ir formā un viņš grib. Mums te ir otrs ekrāns un te kaut kas kratās un zibinās. Jūs to neredzat, bet mēs to redzam. Reku sastāvu mums iedeva. Tālāk, Kaspariņš arī redz. Paldies, jo es, protams, šodien meistarīgi datoru nepaņēmu līdzi, tāpēc to mums jo viņš ir pro, un es daru šitā uzreiz. Profesionāls. Visa informācija galvā ir pa lielam. Kalendāru es atceros no galvas, protams, ka neatceros, bet to mums man palīdzēs. Nu, labi, bet tātad kanādieši ir pēc mūsu čomiņa no BCF domā, nu, viena no favorītiem turnīrā. Nav paši galvenie, bet koeficients 4,2. Bet Kaspariņi, tad to mikrofonu arī tā amatieši tur. Nu, amat, piedot. Nu, staigā. Pagad, mēs esam pirmo dienu šajā vietā pie šīs tehnikas, pie šī galda. Nu, es bišķiņ, nu, iejūtīgāks. Mēs neko daudz neprasam. Es saprotošāks tehniķi, ja? Tā maigāk var norādīt uz nepilnībām. Nevajag uzreiz tā kā ar āmuru pa galvu. Mani jau sitīs, ne jau jūs. Nu, a, tev tur sēž blakus sitēji? Nu, man jā. Pagad, vai tu esi uz graudu? Gan. Lai mums nākamies ejam palīgā. Bet labi, 4,2 koefs. Es neaiztieku. Es arī neaiztieku Kanādu. Kanāda ir tā izlase, ko es neaiztieku. Ir pats bet trīs citas izlases, kurām var vairāk kaut ko gaidīt, kur droši vien būs labi. Kurš droši vien būs garšīgāks. Jā. Nu, okay, labi, kanādieši, kā bankā ceturtdaļa fināls. Nu, kā bankā mūsu grupā ceturtdaļa fināls. Jā. Nu, mēs varam apskatīties uz to sastāvu, kas mums ir. Mūsu grupā, nu, nu, tā ir ceturtdaļa fināla komanda, tam tā ir jābūt. Pilnīgi noteikti. Labi, ejam tālāk. Nākamā izlase, ar ko Latvijas izlase tiksies? Kazahi. Draugi Kazahi, kuriem norāvās pārbaudes spēle. Norāvās pārbaudes spēle un vispār uztaisīja bišķiņ tādu kā satraukumu, kas te būs, kas te nebūs ar to Covid case viņiem. Kas viņiem beigās bija kāds no... Nu, es saprotu, no delegācijas. Jā, jo viņi jau trenēties varēja, nu, delegācijas personāla vai kas tieši, bet trenēties viņam atļauja, viņi varēja turpināt strādāt, līdz ar to pēc tā varēja noprast, ka viss vairāk vai mazāk ir kārtībā viņiem. Nu, jo treniņus atļauja. Viņiem bija paredzēta spēle svētdienā ar Baltkrieviju, pārbaudes spēle Mārupē, Mārupas ledushallē, un tā tika atcelta. Es nezinu, cik sen viņi jau ir Latvijā. Jau kādas dienas vairāk viņi bija un viņiem... Nu, viņi ir diezgan ilgi Latvijā. Viņi tajā Mārupē, Baltkrievi un Kazahstāna bija pirmās komandas, kas vispār ieradās Latvijā. Nu, redz, un tad iedomājies, kur viņš norāva Covidu? Vazājās?
Nu, kā teorijā nevajadzēja viņam vazāties, jā, ko es tā saprotu, ka viņš tā. Sēž savā numuriņā un tur arī dzīvo. Nu, Kazahu GMs uzreiz pateica, ka būs pa vieniem numuriņos, istabiņās, nekāda iešana un būs ļoti, ļoti stingri un solīdi. Tā kā, nu, rekā. Nu, rekā. Labi, ja mēs pieņemam, ka Kazahiem ar veselību viss būs kārtībā čempionātā, viņi spēlēs ļoti, ļoti ceram, ka tā arī būs. Nu, ko tad Nursultanas Baris var izdarīt pasaules čempionātā? Nursultanas Baris pret Latviju spēlēs otrajā datumā. Viņi drusku sacepušies savā galā par to, ka viņu viens no līderiem naturalizētajiem, Nigels Dowse, ir atteicis šogad spēlēt. Nespēlēs. Un zin, ko tur uzreiz žurnālists teica? Atņemt pilsonību. Atņemt pilsonību. Un tur teica mieru, ja, tikai mieru. Ja es dzīvotu, ja es būtu Kazahstānas valsts iedzīvotājs un Kazahstānas valsts hokeja izlases fans, tad es arī sacaptos. Es arī teiktu, ņemam nost pilsonību. No maniem nodokļiem viņš tiek uzturēts. Kāpēc mēs viņam vispār iedevām pilsonību, lai viņš spēlē tajā pasaules čempionātā? Mēs beidzot esam elitē, mēs vienmēr neesam elitē. Un viņš nespēlēs. Bet viņi nekritīs ārā šo. Nu, viņi ārā nekritīs, jā. Bet es arī saprotu Nigel Dowse. Viņš nav vairs Nursultanas Baris spēlētājs. Nu, viņš nav Nursultanas Baris, bet es pieļauju, ka viņš starp sezonā Kazahstānā arī nedzīvo. Mana spekulācija, bet viņš noteikti ir saņēmis labu kāpostiņu par to, ka viņam ir vēl viena pase ar attiecīgo ģerboni virsū. Kā tu domā, Kazahstānas naturalizētie spēlētāji, viņi saņem tādus, nu kā iedomājies, nu tev ir ikmēneša ieņēmuma alga, vai ne? Viņam no Kazahstānas hokeja federācijas arī visu laiku tā konstanti nāk cipariņš iekšā vai tikai, kad es ir domāju, turnīri? Es domāju, ka tur ir pamatsumma. Ja par to, ka tu esi spējīgs. Un tad ir prēmijas par turnīriem. Un tad iespējams, ka vairs šīs prēmijas laikam kādam nav tik garšīgas. Bet nu, ir baumas klīs, ka tā sākumā jau viņus tur labi uztur, ka jūs esat nonākuši labā maizē. Jūs Kazahstānā esat. Tas jau ir nopietni. Kāda reklāmiņa vēl tur foniņā. Ar kāds ko, endorsementiņš viņiem tur, zin kā? Es tā Kazahstānas mēdījiem baigi nesakoju līdzi. Es nezinu, kādas reklāmas viņiem. Bet kā tu? Nē, no rītiem nevar vaļā kādu Kazahstānu KZ vai ko? Nē, nē, tas nav man ikdienas apritē. Bet, nu, mēs vienīgais, ko tu zini par Kazahstāni, Borec, būsim godīgi. Nu, nē, tas nav gluži tā. Labi, nosauc kaut ko vēl par Kazahstānu. Jānis Blums savu lielāko piķi. Pelnīja tieši Kazahstānā. Tātad Kazahstāna ir piķi. Viņš spēlējis arī Atēnu Panathinaikos, bet lielāko piķi viņš pelnīja tad, kad spēlē Kazahstānā. Jā, that's about it. Tur ir Atomu ezers vēl. O, to es nezināju. To es nezināju. Tur kosmosā raķetes šauj no turienes. Tur tas, kā viņu baika, nē, es neesmu kā viņu sauc. Viņiem vēl ir smuki tradicionālie tērpi. Jā. Forši, ko es varu pateikt. Pat galvaspilsētu viņi arī mākslīgi uztaisīja, vai ne? Jā. Astana, tad Nursultana. Astana tā kā Kazahstāna, nu, un Astana tā viņa radās. Novietni. Novietni? Jā. Kazaha Astana vai kā viņa tur bija. Bet labi, par sportisko. Mūsu draugs Edgars Masaļskis, kādu laicu viņa atpakaļ, mums teica, ka bišķiņi tā kā raustās no tās Kazahstānas. Nu, nevis tā kā bišķiņi raustās, bet... Nu, ja tu viņam to paprasītu tagad, viņš saka, nē, protams, ka nē, publiski viņš to noliegs. Viņš varbūt arī gluži vārds vārdā tā neteica, bet kā es to sapratu, kad es ar viņu runāju? Tas kā ir šaubīgais visā šajā pasākumā. Kā es to interpretēju, ka bišķiņi no Kazahiem mēs tā kā raustamies. Bet man liekas, ka viss būs fain, jo Kazahiem vārdsargs arī ir nobirs. Nursultanas Baris Zviedrs. Karlsons. Jā, tas nevar parakstīt līgumu ar Nursultanas Baris, kāpēc lai es tagad spēlētu izlasē, nespēlēšu izlasē. Un, tas ir nopietnis zaudējums. Tas ir nopietnis reāls vārdsargs. It kā liktos, okay, cik viņam ir kaut 38, 37, viņš jau ir reāli vecs, vai ne? Jā. Bet nu, viņš bija izteikts pirmais numurs. Viņš bija pārliecinoši labākais no tiem vārdsargiem, jo tagad Kazahstānā ir palikuši tikai Kazahstānas hokeja līgas vārdsargi. Īsāk sakot, viņiem nav vārdsarga. Būsim godīgi, viņiem nav vārdsarga. Negribas baigi braukt virsū Kazahstānas hokeja līgai. Bet... Viņiem vecākais vārdsargs pieteikumā ir 23 gadus vecs vārdsargs. Vārdsargam ir vajadzīga pieredze, ir atsevišķi meisterīgi vārds. Ir atsevišķi meisterīgi vārdsargi, kas tiešām jaunā vecumā var sev parādīt, bet tie ir izņēmumi. Ja tu gribi stabilitāti un pasaules čempionāti, es nezinu, ko viņi plāno tagad ar šiem konkrētajiem vārdsargiem izdarīt. Nikita Bajarkins spēlē Karagandas Sarjarka komandā. Playoffos spēlēja tagad Kazahstānas čempionātā. Nu, pilnīgi viņam, neko neesak. Nu, jā, bet no, es to nosaušu cipars. 95% atvairīto metienu. Skan labi jautājums, vai viņam bija 10 vai 30 metienu pa vārtiem. Tā ir starpība uzreiz. Nu, bet pagaidi, par Jāni Kaldiņu mēs runājot, te podcastā vienmēr esam teikuši, metiens arī Ungārijā ir metiens pa vārtiem. Labi, metiens arī Ungārijā ir metiens pa vārtiem. Bet tad, kad tu uzreizi pārliks uz pasaules čempionātu un tev metīs pa vārtiem NHL cilvēki, tas varētu drusīt citādāk būt to metienu noķert. Labi, kāda ir Kazahstānas griezta pasaules čempionātā? Koeficients uz uzvaru 600, nu,
tas. Nu, tās nav Leicester City stāsts. Leicester City bija 500, man liekas. Tas pat nav Samantīnas stāsts Eurovīzijā. Samantīna ir 500 koeficients. Lūdzu, lies mierā. Man ir jāatvainojās visiem, kur gaidīja no manas Eurovīzijas special edition. Kārtējais solījuma tops. Bet veselība pievīla. Es pat tiešām biju nobriedis. Bet tev bija daudz laika mājās. Ko tu darīji visu to laiku mājās? Ieslēdz iPhone un filmē. Reāli skatījos seriāls. Redz, viņš skatās seriāls tās Eurovīziju. Man ir divi mazi bērni, kā domā, cik es biežu varu paskatīties seriālu. Paga, bet seriāls tev var paskatīties. Nē, seriāli... Viņš jau vienkārši bija bez bērniem. Es biju bez bērniem. Es biju divas nedēļas zonot. Vai nav sautīgs? Nē, vai nav baigi sautīgs? Kā tikai paskatīties to savus nacistu seriālus? Es neskatījos tikai par otro pasaules karu seriālus. Es skatījos arī modernākus seriālus. Par augsto kādus. Karu, par visiem kariem. Pēc tu prasīji kādus seriālus? Pa HBO es skatījos to seriālu. Tagad, man liekas, jaunais baigi populārs ir. Euphoria. To es arī noskatījos, bet tas jau nav jauns. Bet tagad tāds riktīgs svaigais, kas nāk ārā par to Gwyneth Paltrow, man liekas, galvenajā lomā. Mayor of Eastwood vai kaut kā tās saucās. Jā. Un tas, ko es nesaprotu, par ko es reāli atcepos. Es zināju, ka man ir divas nedēļas laika, kad es varu skatīties seriālus. Man liekas, ka mūsdienās katrai sevi cienošai kompānijai, kas izdod seriālus, tu izdod visu sezonu uzreiz. Nē, tas nav izdevīgi. Nu, tāpēc, ka Netflix parādīja to, kad cilvēki vienkārši subskraibojas to brīdi, kad ir seriāls, un tagad viņi noskatās. Tad viņi beidzē? Jā. Nu, es katrā ziņā par to esmu diezgan uzmīgs, jo es esmu noskatījies tikai 4 sērijas. Es gribu zināt, kas arī notiek tālāk seriālā, bet tagad es esmu atpakaļ ar bērniem, ar sievu. Bērni ir vakaros jāliek gulēt. No rīta jāskatās arī hokejs galā. Eirovīzija vēl būs jāskatās, kur man seriāliem laiks. Man vairs seriāliem laika nav. Man laika nav seriāliem, tāpat kā Kazahstānai nav iespējas izkļūt no grupas, jo Kazahs no grupas neizkļūst. Es domāju, ka neizkļūst. Jāredz dzīvē, kā izskatās Bajarkins. Kā viņš tiešām spēlē dzīvē. Jo... Kā ir tie 95% Kazahstānā. Jā, ne? Jo tad skatīsimies, kā tas viss izskatās. Jo sastāvā, nu kā viņiem vairākuma cilvēki ir, viņi paņems Darren Dietz, ieliek skaidrs, kā vairākuma. Tās jau ir puse no panākuma. Tev ir Starčenko, tev ir Volks, tev ir Svedbergs, ko tu var miksēt arī otrā pārī. Pēc tam tev, it kā viņiem, nu, kaut kāda cilvēka sastāvā, ko viņi varētu izmantot, ir. Nu, viņi varētu būt tāds tumšais zirdziņš, ja vārdsargs ir labs. Ir labs. Tikai, un to mēs tiešām nezinām. To mēs tiešām nezinām. Dzīvē tas cilvēks ir jāredz, kā viņš izskatās un kā viņš spēlē. Bet nu, izskatās, ka Karagānas vārdsargs varētu būt numur viens izvēle. Auguma parametrus gribēja apstīt. Ā, metrs 87. Nekāds milzes arī nav. Tā kā, nu, paskatīsimies. 22 gadi vārdsargam. 80 kg. 80 kg, tieši tā nu, reku. Tehnijas jau tehnijas pārzin Kazahstānas hokeju. Brīvā ja laikā. Ja es paskatītos to vēl rektrā. Pagai, tad ir brīlis jāuzvauk. Ja? Tā jau nevar. O, labāk. Okay. Labi, ejam tālāk. Tomēr, ko mums ir nākamā spēle? Tūlīt tās atvērsim vaļā kalendāru. Es tiešām no galas neatceros kalendāru. Viskārtībā. Ja jūs paskatītos uz ekrāņu, jūs zināt. Nu, redz, Itālija. Tehniķis ir baigi hokejā ielīdz, klausīt. Tātad, Itālijas hokeja valsts vienība. Viņiem ir baigās problēmas. Viņiem ir 15 saslimuši ar COVID-19. 15. Viņu pamat vārdsargs Bernards. Nebūs. Nav. Viss aizmirstiet par tādu vārdsargu. Es skatos. Spēlēs? Nu, viņi spēlēs. Nu, viņiem tur laika gaitā tie 15 saslimušie bijuši. Treniņu nometnes laikā bija 15 personas, kas saslima ar COVID-19. Viņu slēpot aizbraut. Tā ir pēdējā laika lielākā problēma. Vairāk hokejisti arī nevarēs palīdzēt tādēļ arī pasaules čempionātam. Nu, tur kādam ir blaknes kaut kāds lielāks pēc tam. Tad tu var pastāstīt vairāk, kas tam pēc tam nav nekas baigi to, ne? Nu, kā kuram, man personīgi ne. Ah, nu re. Bet nu reiz tur cilvēkiem esot bijis grūtāk. Nu, viņiem ir daudz interesantu spēlētāju. 17 gadnieku šādi tādi parādījušies izlasē un daudz veterānu un tādu pieredzes nu, bagāt spēlētāju nav. Nu, šī lielākie klienti, vai ne? Visā tā mēs runājam katru gadu. Nu, kad mēs pēdējo reizi ieberzāmies uz Itāļiem, tas bija 2007. Gadā taču. Jā, pret Maskavā, kad spēlējām. Nu, tā jau bet, vienā bet, vai otrā bet, veidā mēs viņus bet tagad bija 17. Gadā čempionās. Jā, mēs viņus nolauzām, bet tu saproti, ka Sirmi, Mati, man un Herbim Vasiļevam tajā spēlē bija. Un es pat brīnījos, ka viņš pēc tam komentēja tik ļoti bravūrīgi to iepriekšējā pasaules čempionāta spēle, kur patiesībā bija... Cik bija 62 metieni toreiz pa to Bernardo vārtiem? Tur bija kaut kas tam līdzīgi. 2 vai 3 rips iemetām, vai ne? Nu, briesmas vienkārši. Nu, briesmas. Tāpēc nu, pagaidīsim. Labi, viņu sastāvs ir tāds... Tā īstenībā ir vienīgā spēle, ko es tā... Cik gadus Herberts komentēja jau pasaules čempionāts? No 17. Tā, ka viņam ir 2 čempionāti. 17. 18. un 19. 3. 18. arī viņš bija, vai tad jau? Man liekas, ka... Nē, bija Stepsi Kreipi. Ā, jā? Jā.
Okay. 19. Bet tā spēle pret Itāliju pēdējā ir tā, ko es tā vislabāk atceros, ka viņš komentē man krīta tik ļoti tas, kā nu, viņš uzskat, un viņš redz, ka nu, Latvija ir vismaz divas klases augstāka komanda, bet kā mēs to rīpa nevarējām dabūt vārtos, tā nevarējām. Domājiet, bet... šogad atkārtosies? Šogad nē. Šogad nē. Jābūt visam nebūs fritarīt jākāl sprādziens, kā šitā var runāt par tiem makronādājiem. Es pieļauju, ka nebūs, tāpēc, ka rezultāts arī atspoguļos to, ko komentētāji teiks. Ja komentētāji tā bravūrīgi izturēsies un Itāliju atļausies norakstīt jau varbūt pirms spēles sākuma. Es domāju, ka pret, tagad es jau bišķiņ pieskaršos, kā tad, man liekas, Latvijas izlasē veiksies pasaules čempionātā. Pēc trīs spēlēm mums divi panākumi būs. Pēc trīs spēlēm divi, ja? Vismaz. Kā minimums. Kā minimums divi. Minimālā programma. Minimāli. Pret Kazahstāna, Itālija jau uz... ieskriesimies. Jā, pret Itāliju mēs tur lādēsim iekšā, ja? Mēs lādēsim iekšā. Jautājums, ko, vai mēs piespiedīsim viņus nomainīt vārdsargi, ja viņiem viens no vārdsargiem ir 16 gadus vecs starp citu. Nu labi, 16 gadīgi puiku neviens nevar. Tu nezini, kā viņš izskatās laukumā. Jā, es nezinu, bet es atceros, ko es varēju 16 gados un kā man liekas, ko var. Es zinu, kad Kaspars ar savu basketbola komandu 16 gados uz Rietumu Eiropu baigi bieži neceļoja, tā kā es ar savu basketbola komandu, bet 16 gados. O, man zinu, vajag uzreiz izmetu. Kad mēs ceļojām uz Rietumiem, mums bija tā, ka mēs bijām 16 gadīgie latvieši tādi tirliņtievi, tur pretī tev vienkārši vīrieši un viņi bija gaļi jaunāki, tā kā neštāst, jā. Nē, bet pasties 16 gadīgs vārdsargs, ja viņam palika 17. Janvārī palika 16 gadu, Damians Klara. 1,95 m. Tu viņu ieliec jau kastē, viņš jau bišķi vairāk aizseks. Cik svars? 89. Čau sēd arī kārtīgi. Nē, tas ir maz, tas nav. Nē, nē, tas normāli. Nav... 16-gadīgam džekam 1,95 m. un 89 kg nav maz, Richard. Tas ir maz. Tas nav kā... maz. Es ap to vecumu biju 2 metri un man bija 85 un es biju tievs Tirliņš. Labi, 2 metri, eku 5 centimetri, klāt to 5 kilogramu mīnusā. Ar šitam 5, kilo, 5 centimetri mazāk, plus 5. Jā, viņam 5 centimetri mazāk un plus 5 kilogramu. Jā, cik tur ir proporcijas. Tu paņem paspiedu un tad uz... Normāli, uzvilks lielāks plecs. Nu, galvenais, galvenais, lai platumā ir nevis tur kājiņās tas svars. Nu, labi, bet viņš tāpat neies vārtos, kāpēc mēs runājam par 16 gadīgi Itālijas izlases vārtsargu. Varbūt, tāpēc, ka viņu pietē, bet viņš varbūt ir lielais talants. Nu, vienkārši, es skatos, ko viņš ir izdarījis savā karjerā. Nu, viņš ir jauns vārtsargs. Ja viņš ir Zalcburgas U20 akadēmijas hokejs, nu, es pieņemu, ka tāpat 16 gadīgi vārtsargu tu neņems uz pasaules čempionātu, ja viņš nav perspektīvas vārtsargs. Kāpēc tev viņu ņemt tādā gadījumā, ja tu vispār viņu neplāno pat aiztīk? Jo viņiem Alpu līgā ir pietiekami Itāļu vārdsargu. Jā, Kalvītim dēlu arī bija izlasēs, starp citu agrāk. Ne jau pieaugušo. Ne pieaugušo. Ne pieaugušo. Nu, bet te ir pieaugušo izlase. Te ir Itālijas izlase. Grande, grande. Varbūt viņš bija viens redzējis, kuram no Covid. Tehniķi, vai tu zini, kāda ir Itālijas hokeja izlase iesauka? Zilie kaut kas bija. Viņš ir tos jautājums. Vienkārši zilē. Ir vienkārši zilē. Jā, vienkārši, vienkārši zilē. Viņam bija tas tulkojums, ko es The Art Blue vai kaut kas bija pieliks klāt jautājumā. Es zinu, jā. Redzi, Itālijas stāsts ir tajā. Viņiem ir pāris meistarīgi spēlētāji, pietiekami meistarīgi spēlētāji, pieredzes bagātas, pats Marco Rosa, piemēram. Nu, viņam, ja viņi uztaisīs normālu vairākumu ar Trivelato, piemēram, kopā ar Marco Rosu, tad... Tad ko viņi iemetīs vārdus pasaules čempionātā vienā no sāksim ar to, viņi iemetīs vārdus pasaules čempionātā un nedod Dievs, ka viņi ir vadībā spēlē. Tu kaut kāds likums te izsaka tagad? Nē, tu ko man gribi pateikt, ja tu gribi ar mani sadarēt? Nē, es saku, tā ir viņu vienīgā iespēja, kā viņi var aizķerties kādā spēlē, jo Itālijas komandai vārdu gūšana bijusi problēma. Aizsardzībā šitie džeki spēlēs. Viņi ledu grauzīs. Itālijas valstsvienība nebūs neviena spēle, kur viņi zaudē ar mazāk diviem goliem. Viņi zaudēs visās spēlēs un visās spēlēs ar vairāk kā diviem goliem. Ar vairāk kā diviem. Tā jābūt beigās. Ja viņi lūzīs, tad viņi lūzīs pavisam. Ja viņi būs spēlē... Es domāju, ka viņi rīktīgi noplīsīs. Nu, labi, pēc sastāv viņam vajadzētu plīst kārtīgi. Šī nav tāda hokeja komanda, kur mēs... Itāļus mēs esam iznesuši, ko mēs darām tālāk pasaules čempionātā. Richard? Grūti, bet welcome to Amerikā. Welcome to USA. Amerika. Pēdējā čempionātā 7. vieta, pagaidām rangā 6. pozīcija. Pie čomiņiem no BCF koeficients uz uzvaru. Čempija 11. Es nezinu, kāpēc man amerikāņu sastāvs patīk labāk kā kanādiešiem. Es nevaru tev atbildēt. Man arī īstenībā patīk drusciņu labāk. Jo, man liekas, tas ir kaut kāds amerikāņu sastāvs plus mīnus tam, ko mēs esam pieraduši redzēt no amerikāņiem. Labi, viņam ir mazāk zvaigznes, protams, abām Ziemeļamerikas komandām ir mazāk zvaigznes šajā pasaules čempionātā.
Un tomēr, nu, tas sastāvs, nu, tas ir tas, ko laikam amerikāņiem maksimums, ko varēja gaidīt šo pasaules čempionātu. Nu, tas ir, tas pat ir vairāk īstenībā, man liekas, kā, kā varēja gaidīt. Nu, jo es saku, es biju super skeptisks par to, kādas izlases Ziemeļamerikas komandas atvedīs uz pasaules čempionātu. Nu, mēs gaidījām, ka viņi vedīs vietējos. Jā, viņas, bet, tās komandas ir spēcīgākā sastāvā. Bet viņiem ir, jā, viņiem ir vairākuma cilvēku. Sāksim ar to, tas pats Jasons Robertsons tur var spēlēt. Viņiem ir gandrīz punkts spēlē NHL šo sezonu. Punkts spēlē ir punkts spēlē NHL, tas ir brīnišķīgi. Viņiem ir Chris Weidmans no Nižņi Novgorods Torpedo, cilvēks, kurš ir apostījis gaisu uz lielajiem laukumiem šajā sezonā. Viņam arī bija 41 punkts 59 spēlēs pie Ozo. Viņš ir vairākuma cilvēks. Viņam no Arizonas ir Connors Garlands, Jacks Drūrīs, kas Zviedrijā spēlē Vakša Lakers komandā. Kevins Labanks, San Jose Sharks. Viņš arī savus goliņus meta, punktiņus krāja un skatoties uz tiem līderiem, izskatās, ka tur ir cilvēki, ar kuriem var spēlēt šogad pasaules čempionātā. Un vārdsargu līnija, Otingers un Petersens. Nu, tie arī divi vārdsargi, kas NHL spēlējuši 30 plus spēles, abi divi, abiem 95% atvairīto. Tie ir, nu, viņa, tad tie divi vārdsargi arī miksēs šajā gadā, kas spēlēs vairāk, kas mazāk to redzēs beigās. Bet tā ir ceturtdaļa fināla komanda. Es gribētu teikt, ka viņi vairāk ceturtdaļa fināla komanda kā Kanāda. Labi, es negribu teikt, ka Kanāda nebūs ceturtdaļa fināla. Viņiem jābūt ir ceturtdaļa finālā, bet kaut kā liekas, ka kanādieši amerikāņiem zaudēs grupā. Tā varētu būt, tas noteikti nebūtu pārsteigums. Tā tam vajadzētu būt. Jautājums, cik viņi labi un ātri ieskriesies turnīrā un vienmēr kādā, kāds būs viņiem noskaņojums. Jo šis ir citādāks pasaules čempionāts, uz kuru viņi atbrauc. Šeit viņi atbrauc, viņi tiešām spēlēt atbrauc, jo viņiem nebūs iespēja nekur aizvilkties. Te nav, te nebūs Vecrīga, te nebūs aizbraukt uz jūriņu, te nebūs nekā tam līdzīgi. Nemaz uz jūriņu pat varēs aizbraukt, viņi tur kaut no, kā plāno. Es nezinu. Es dzīvoju centrā blakus vienai viesnīcai. Nu, okay. Redzēju Šveices autobusu. Okay. Nu, viņi ar viņiem pārvietojās, jā. Viņiem pārvietojās, bet nu nebija tā, ka viņi tur neaizgais tur sparciņu uz Vecrīgu, viņi tur izkāpā. Abu, paga, kurā dienā to redzēju? Kad tas bija? Jā, tas bija sestdien, man liekas. Ā, viņiem vēl burbuls nesākās. Viņiem burbuls sākās no svētdienas. Svētdien sākās burbuls okay, okay. Un no svētdienas. Viņi vēl var pagūt noķert Covid, un tad ieliks burbuli. Jā, viņi noķer Covid, ievad iekšā burbuli, un tad... Jo tā Vecrīga tā dzīve likās, un es tā skatos, un baigā branžietas to Vecrīgu tā kā iekusīt. Un tie bija hokejistiem. Kā 8 vakarā. Nu, viņi iztījās pēc hokejistiem. Bet tas arī ir stāsts viņi. Pagu vistusēties, un tagad viņi noskaņosies darbam. Bet RSIs jau līdz 9 strādā, un līdzņemšana līdz 10. Nu labi, bet es domāju par burbulu. Visi viņi ir hokejā. Viņi ir hokejā. Kurā brīdī Latvijas hokeja fans sāk cepties par to, ka terases ir vaļā tikai līdz 9, bet spēles jau cepās. Pagad, bet es sapratu, ka būs kaut kādi iespējams izņēmums pasaules čempionāta laiku. Vismaz pagaidām kaut tādu... diskutēru. Tā kā valdība radīs izņēmumu. Pasaules čempionātā Latvijas izlases spēļu dienās terases var strādāt līdz pulksteni pusdienas. Nē, atsevišķas. Kuras ir tās laimīgās atsevišķās terases? Kaut ko es ceru, ka lidojošā var būs viena no tiem. Kronvāla parks, sākam, vai kur? Jā, tur, man liekas, bija plānots. Tur, kur tas lielais kaut kāds mega pasākums ir plānots. Tad tiek plānots liels mega pasākums. Nu, it kā, jā. Nu, ārā, jā, ar galdiņiem, visām distancēm, visu, nekur, nu, tā kā saviem norobežotiem. Tāds esotiens projekts. Bet viņam jau bija jābūt apstiprinātam pagājušo nedēļu, bet viņš joprojām velkās. Ā, viņš kopā tiem skatītājiem tiks apstiprināts, jā? Nu, es nezinu. Es nezinu, kā tas beigās, bet te ir cilvēki, kas ļoti cer uz to. Ne tieši šeit, bet... Šeit nē. Jā. Bet vispār es arī esmu dzirdējis. Nē, nu, es nezinu, vai jūs zināt, bet man po stukaču uztaisīja LTV. Jā, es redzēju. Ko? Tu nezini? Ko? Nē. Viņš... Ko? Tas stukaču? Es izstāstīšu, tev, kas tad. Lai ziet. Tehniķis pagājuši šajā nedēļas nogalē... Trešdien tas bija. Trešdien. Viņš, es nezinu, kādu iemeslu dēļ, bet viņš devās Andrejostas virzienā. Es gribēju iedzert kokčiku. Viņš gribēja iedzert kokčiku. No, okay. Fine. Un tur bija, nu, pamatīgs tus. Un man neielaid iekšā. Nu, standartā, nu, kā Andrejos tā plaukumā, nezinu, tu kādreiz esi tur tusējās. Jā. Nu, kad tur ir pilns ar cilvēkiem, visi labi pavada laiku, tur bija tieši tā. Tehniķi neielaid iekšā. Es nevaru vainot apsargu. Tāds viņa darbs. Tehniķis uzfilmēja un Twitterī, laikam, ielika. Nu, es ieliku Twitterī, pateicu baigā ballīt, un es no otras puses, nu, neko tādu vienkārši. Nu, žāl, ka neielaida. Nu, jā.
Latvijas televīzijas krievu ziņas. Paņēma to video. Krievu ziņas? Labi, turpinam. Paņēma to video un izmantoja sižetā. Sižetu gan es neredzēju, bet es, nu, es, ne, es, nu, es nedzirdēju. Es nesaprotu krievu lādu, bet visu, ko es dzirdēju, nav video Riharda Gromuls. Pošu, kāds bija sakašam visam? Nu, pagaidām, neviens man nav pie... Vēl es nezinu, vai man tur laiži iekšā pirmkārt. Otrkārt, tā man neielēd vienkārši. Tev tā patās neielēd, un tu domā, ka tagad tev ielēdīs. Es domāju, es ceru. Ka viņi ir redzējuši. Ja paskatīties, vai nav tā bilde kaut kur pielikt pie ieejas šito puru, nu nelaidiet iekšā. Čalis divi metri, nelaidiet iekšā. Bet cik man ir bijis pieredze, kad ņem man Twitter materiāls, tā bija pirmā reize, kad pieraksta video Rihards Gromuls, un vēl pasaka, nu video Rihards Gromuls. Pārstrādā to nedarbojas. Lai atsaucas visas ir, lai visi zolīt. Visiem žurnālistiem atsaucas bija vispieklājīgi. Jā, viņi izdarīja savu darbu līdz galam. Viņi savu darbu viņu paveic. Noņēma atbildību no sevi. Labi, bet amerikāņi tātad arī. Līdzīgi kā kanādieši mēs sakam, ceturtdaļa fināls ir akmenī kaut. Un tālāk jāskatās. Vēl viena lieta par amerikāņiem, ko es personīgi ļoti gaidu redzēt laukumā. Justins Abdelkaders. Ir dzirdēts cilvēks. Viņam ļoti smaga un sarežģīta šī sezona. Viņš pievienojās sezonas laikā tikai Cūgai Šveicē. Pirms tam ilgi gadi Detroit Red Wings. Jā. 9 spēlēs 8 punkti, un tā bija playoffi, kur 13 spēlēs 9 punkti. Čalis ir līmenī atkal. Viņš ir, nu, viņa, ar viņa bagāžu citādāk nevarēja būt. Man ļoti viņu gribās redzēt uz ledus. Pietiekami arī savus tituliņus viņš ir jau sakrājis un nopelnījis. Starp citu, jā, viņš ir Šveices čempions. Tas tā. Ja man būtu pie mūsu čumiņiem no BCF obligāti jāveic investīcija, piemēram, uz uzvaru čempionātā. Tieši par Ziemeļamerikas komandām. Un tā kā man liekas, ka ASV un Kanādas ir nu, plus, mīnus līdzīgs. Amīši vinnēs. Un tu vispār saki, Amīši vinnēs, tad ja man ir kojups 11 uz Amīšiem vai 4,2 uz Kanādiešiem. Tu par visu turnīru, ja? Jā. Ja es tieku uz Amīšiem. Nu, vienkārši labāk, tur kojups 11. Nu, ne tikai tāpēc, es drīzāk lieku pat zamīšiem. Ok. Labi, ejam tālāk. Kas mums ir pēc ASV? Zvejnieki. Zvejnieki. Baltie lāči tie ir. Ir baltie lāči, jau emblēma bija Nirģe federācijas. Polāri lācis vai baltais? Tas viens un tas pats, ne? Polāri lācis un baltais lācis. Mm. National Geographic lūdzu uzliek. Sāmeklē vai polāri lācis un baltais lācis ir viens un tas pats. Norvēģija. Balcera brāļi. Balcera brāčkas. Balcera prasīto šogad čempionu. Bet ne, visu cieņu, viss pareizi. Es atbalstu viņa lēmumu. Viņam vajadzīgs ir līgums nākamajam gadam. Ja viņš norauda šito čempi kaut kādu traumu, un ja nebūtu līgums pēc tam, būtu sāpīgi. Tas būtu ļoti sāpīgi. Es esmu pilnīgi 100% par Balcera lēmumu. Viss kārtībā. Tas pats. Ledus lācis. Nu, mēs šeit baltais lācis un polāra lācis. Ir viens tas pats. Pagaidiet, kas par viņam pa prieku. Paldies. Jūs neredzat, bet viņš piezūmoja ekrānu krietni lielāk, lai es redzu. Es nezinu, kāpēc. Man brilles sāks viss ciet, tāpēc mums novelk nost. Nu labi, Norvēģijas iespējas šajā čempionātā. Nu, man liekas, nu, mums ir tik izteikti tie outsideri mūsu grupā. Man liekas, ka Norvēģija un Itālija vispār nevar pārsteigt. Man tā liekas. Ja par Kazahiem es vēl domāju, ka viņi kaut ko pie vislabākā scenārija var paveikt, tad Norvēģiem es diemžēl neredzu variantu. Tu redzi? Nē, viņiem, neredzu, man liekas, arī pietrūkst drusiņ to atsevišķo līderu komandai. Nē, ikai tu paskaties. Nu, nav vairs tik spilgt uzvārdu vienkārši Norvēģiem, kā bija agrāk. Nē, nu, okei, okay, paskaties citādāk. Viņiem ir divi labi vārdsargi. Viņiem ir Haukelands un Arnsens. Jā, divis super, varēs atvērīt 40-50 metienus. Kas? Varēs atvērīt 40-50 metienus. Nu, pagaidu, viņiem aizsardzībā Jonas Holls. Zinu viņa biogrāfiju. Viņš ir uzspēlējis abās pusēs okeānam. Okay. Nē, aizsargs, kurš spēlē Zviedrijā. Viņiem ir, zikā, te ir jāskatās citādāk. Vai tev pietiek līderu pirmajās divās mājās? Nu, man liekas, ka Norvēģiem, ja viņiem neišā kāds no vietējās līgas, piemēram, nezinu, tur Reimarks, nu labi, neišā, viņš ir labi zināms spēlētājs. Nu, viņiem drusku pa īsu tas sastāvs ir, lai būtu divas meistarīgas mājas ar labu skaitlisko vairākumu. Nu, Norvēģi ir, jā, outsider. Ceturtdaļa fināls tas nav, bet vai uz viņiem var uzrauties? Jā, uz viņiem var uzrauties. Teiksim tā, Norvēģijas izlase. No, tu domā no Latvijas komandas skatu punktu? Jā, no Latvijas komandas skatu punktu. Šī ir tāda viltīgā spēle. Šī ir, nu tāda, šai vajadzētu būt tā kā, nu, make or break čempionāta spēlē, vai ne? Nu, teorētiski, jā.
teorētiski tā tam mēs domājam, ka īstā spēle pret Vāciju būs. Nu, īstā, jā, nu, bet Meklēt. Šī nu, arī šī, ja tu pazaudēsi šo, tad tev var sākt palikt šķiebīgi. Ļoti, ļoti, ļoti problemātiski var viss sākt. Jā, nu, tā ir tā nians. Un, nu, viņa, ne, viņam pietrūkst tās meistarības tieši uzbrukumā ar aizsardzību. Viņam ir labi, vārdsargs ir labi. Tāpēc, tiklīdz tu redzi, ka komanda ir labi ar aizsardzību, vārdsargs, jābūt drusciņu uzmanīgam. Lai tie mūsu bāleliņi priekšējā līnijā būs gana sparīgi. Jo man tieši uz šādām spēlēm, kad tev pretī ir Norvēģija, labi, Itālija ir būt cits stāsts, bet Kazahstāna, tur ir tas stāsts, ka to balceriņu prasās. To viņa meistarība, to viņa šāvienu vārtos, kaut kā tā ticība viņam ir tik liela. Un viegli nebūs, bet Norvēģija ir zem mums, nu vienam. Es tikko atcerējos, kā es Masaļskim mēģināju iestāstīt, ka balceris ņems Norvēģijas pilsonību. Jā, bija tāda epizode, viņš aiziet darbā un sāk stāstīt Masalam, ka balceris paņēmis Norvēģijas pilsonību. Čalis tādā mērenā mierā palika. Paga, ko? Tā spēka ziņas parādās. Bet tu saproti, ka viņi jau gaida Merzļīkinu, gaida balceru vēl, jo bažas par Merzļīkinu. Jo tas bija slaids, ka viņi treidot varēja Merzļīkinu. Jā. Tur jau bija bažas, ka viņš besījās ārā, kad viens, kas nākājām, Elva aizmainīs uz Edmontonu, Elva tur, viņš paga lietas mierā. Elvas tāpat neatbrauc. Tad beigās tāpat Elvas nebūs. Ai, nu jā. Nu īsais reizumē Norvēģiem pietrūkst uzbrukums, vārdsargs varbūt vēl klāt daudz. Tā spēle pret Latviju varbūt trešajā periodā 15. Minūtes 1-1. Mierīgi. Jā. Mierīgi. Viņi varētu būt diezgan tāda smaga, bet izlauzīs to spēli un gan jau izdosies tikt galā. Jo, nu kas viņu līderi? Zviedrijas līgā, Šveices līgā spēlējušies Tretnes, kas vēl viņiem Vācijā spēlē Kents Andre Olims un Matiss Olims. Tie abi divi ir līderi, kas ir arī redzēti šajā pusē vairāk. Nu, vairs nekāds baigos uzvārds, tad tur droši vien, ka neatpazīs. Labi, man liekas, ka pietiks par Norvēģijas hokeju. Ejam tālāk. Viss. Nu tad jāiet, laikam, ir pirtiņā. Somi! No? Patīk? Aktuālajā pasaules čempionā. Jā, viņa čempionā, jā. Aktuālajā pasaules čempionā. Šī tā ir laba komanda. Šī ir laba hokeja komanda. Šī ir laba hokeja komanda. Sākam ar vārdsargu līniju. Janne Juvonens. Izsaka kaut ko? Nē. Pilnīgi neko neizsaka. Nu redz, viņš būs Jokeritā, Jānis Kalniņš nebūs nākamā sezonā. Sākam ar to. Somijas čempionāta spēlētājs. Somijas, bet Zviedrijas čempionāta spēlētājs. Tad Juho Olkinoru un Harri Seteri. Nē, neizsaka? Nu, dzirdēt. Nu, kā nu dzirdēt? Kontinentālā hokeja līga. Un kontinentālā hokeja līga vājus vārdsargus no Somijas nekad nav īsti paņēmusi. Nu, nav bijis. Somu vārdsarga aizbrauc, viņi tur spēlē normāli. Vai zin, labi? Tad Dinamo nav laikam bijis neviens Somu vārdsarga. Diemžēl nav. Nav. Diemžēl varbūt nav vajadzētu. Nu, redzi, Olkinoru Magnitogorskā spīdē. Viņš bija lielisks. Nu, viņš bija lielisks. Viņš arī Vladivostokā pirms tam labi bija. Harri Seteri, Novosibirskis Sibir. Nu, labi, Sibir nebija varbūt šī labākā sezona. Bet Seteri ir meistarīgs vārdsargs, 1,86 galā. Tāds kompakt klases vārdsargs ar NHL pieredzi. Man liekas, vārdsarga līnija Somiem ir varbūt pat labākā vēl iepriekš. Iespējams, ar šiem diviem vārdsargiem. Kas viņiem bija, es neatceros no galas, kas bija vārdsargs nu, pēdējā pasaules čempionātā? Pēdējā pasaules čempionātā viņam arī bija Olkinora, viņam bija vēl Vehvilainens un Kevins Lankinens. Nu, labi, Lankinens bija vēl. Nu, Vehvilainens viņš bija kā trešais, jo ne super jauns. Tā jā, čempija Vehvilainens, jā, viņš viens spēl nospēlē, Lankinens spēlē pamatā. Nu, labi, Lankinens tur arī vilka ārā visu pasākumu, bet nu, labi, ne tikai viņš, nu, čempions nekļūst tikai vārdsargs. Bet jā, nu Somijas izlasē tad tā vārdsarga līnija, aizsarga līnija, arī tur ir brīnišķīgi uzvārdi. Piemēram, Olimata. Mm. Vai ne? Ir dzirdēts, vai ne, cilvēks. Nu, Olivers Kaski, Gagarina Kausa, kosmonauts. Kosmonauts viņiem ir sastāvā. Tonijs Sunds galā ir sastāvā, mūsu draugs no Rīgas Dinamo. Cik žēl skatījos, jā, Somijas izlases sastāvā kaut kādā nu, tur, hokeja Instagram kontā, tagad, kur viņi pārbaudas turnīrā spēlē, un ka pie Tonijs Sunds nav Dinamo logo. Jā, es reāli gribētu Tonijs Sundu. Viņš ir brīnišķīgs aizsargs. Viņš tiešām ir lielisks aizsargs. Bet pasies, aizsardzībā, piemēram, saliekam, nu, fiks uz dulo pāris, ne pēc tā kā treners, bet, piemēram, Kaskī Poka. Kosmonauti, ja, no Gagarina kaus īstīņas, vai ne, pieliec Olimatu, Ate Ohtamā iekšā arī, vai ne, ar pieredzi. Tonijs Suns ir, nu, ko tu vēl gribi no šiem? Man teic, ir ar ko spēlēt. Man gribas teikt, ka šī ir spēcīgākā komanda mūsu grupā.
Jā, šī ir numur viens komanda mūsu grupā, pilnīgi noteikti, tam var piekrist. Lūdzu, paskatāmies, kas ir uzbrukumā ar Marko Antilu, nu kā bez Antils? 2 metri plus vēl augums, malējies uzbrucējs. 2 metri bez slidā. 2 metri 3 centimetri, svārs 104 aiz zied. Tas jau ir mana augumā. Vai ne? Iedomājies un tāds uz slidā. Malējies tikai uzbrucējs. Tikai man 4 kg vairāk. Spēcīgs. Pagaid, cik tev ir 4 kg vairāk? Jā. Jā, bet viņam ir vairāk muskuļu masas vecīt nekā tev. Bet nu viņš tāpat... Auč! Bet pirms mārta viņš varēja dabūt potu pret Covid, tāpat tās viņš skatītos rastnes. Labi, ejam tālāk sastāvam. Jere Karjalainens, jaunais rīdzinieks, ir sastāvā viņiem. Un arī pārbaudas spēlēs krāmē gols iekšā. Sakrāmē pārbaudas spēlēs gols, ja? Krāmē iekšā. Petri Kontiola arī turpina spēlēt, un viņš būs pasaules čempionātā. Un viņš ir iemetien meistars vairākuma cilvēks tur. Ar saspēli viss būs kārtībā. No Jokerit ir Saku Menelanens iekšā, Iro Pakarinens ir no KHL arī Rohamā spēlēs pasaules čempionātā. Un, protams, arī vietējās līgas spēlētāji, tie nav nekādi malā sēdētāji. Bjorninens viens no rezultatīvākajiem bija Somijas čempionātā. Nu, Somijas sastāvs ir draudīgs. Somijas sastāvs ir reāli draudīgs šajā pasaules čempionātā. Un, ja jāliek tiešām numur viens grupā, un ja viņi izcīnē čempionu titulu, Es saku, jā. Es saku, viņi var to izdarīt. Ja man jānosās top 4 komandas, tad Somija ir viennozīmīgi viņā iekšā. Paga, stop. Teicu, viņi nevar izcīnīt čempionu titulu. Nē, viņi neizcīnīs. Es nesaku, viņi nevar, bet viņi neizcīnīs čempionu titulu. Kurš iet priekšā? No otras grupas. Manuprāt, pasaules čempions šajā turnīrā nāks no grupas, kur spēlēs sākumā Olimpiskajā sporta centrā. Un tie ir tie, kas ir spēlējuši pret Latviju tikko. Nē. Bet padomāj, bet padomāj. Mēs nodāksim pie otras grupas, tad tur, man liekas, paliks interesantāk. No investīcijas skatu punktu, no mankārīgā skatu punktu. Jo es negribu likt savus brīvos līdzeklīšus uz koeficentu 8 uz Somiju. Man liekas, pārāk garlēcīgi. Jā, man liekas, šis ir labs. Šis noteikti ir labāks kā Kanāda. Noteikti labāk. Somija vai Kanādas liekas Somija viennozīmīgi. Bet, labi, mēs aiziesim līdz otrajai grupai. Okay, tad šie ir grupas favorīti. Es iespējams, es liktu, ka Soma uzvar mūsu apašgrupu. Mm-hmm. To gan es, mm-hmm. to es tā kā darītu. Bet jau man liekas, ka mums ar Somiem būs visgrūtākā, vissmagākā spēle turnīrā. Mm-hmm. Iespējams arī no turnīra viedokļa, no tabulas viedokļa skatu punktu, jo ja visi iet tā kā Es esmu izdomājis, un iespējams, liela daļa Latvijas hokeja līdzjutēja ir izdomājuši. Mums ir 3 uzvaras, un labi, mums ir 3 vai 4 uzvaras un viens zaļs, bet nu 3-2 ir minimālais, ja, ar ko mēs ieejam iekšā Somijas spēlē. Tad nu, mēs jau sākam domāt, ok, tā nākamā spēle, tā ir tā vissvarīgākā. Un te mēs varbūt pret Somiem Bobs atpūtina kādu Latvijas hokejistu. Var gadīties. Tad, ja kaut kur kāds atpūšās, tad tā ir spēle. Kāds varbūt debitēs šajā spēlē. Jā, bet Somijas vēl viens liels trumpis šajā pasaules čempionātā ir treneris. Viņam trener korpus paliek. Ir Juka Jalonens, lielisks meistars, divkārtējais pasaules čempions. Arī Somija aizvedis ir līdz tituliem. Somijas čempions un arī KHL strādājis. Tas korpus viņiem ļoti daudz dod šajā čempionātā. Jā. Tā kā tas ir vēl par Somiju. Nu ko? Deutschland! Pēdējais, jā. Noslēdzošais mūsu apašgrupā Vācija. Kas ir izlasēji ļoti labs draudzīgs. Pēdējā bija ļoti labas attiecības šo spēli. Man liekas, pēdējā bija, ja? Vai iepriekšējā? Pēdējā spēle, kad mums viņus vajadzēja uzvarēt, mēs viņus uzvarējām. Un, Bullīšos. Pēdējā gadā mēs viņus vinējām, lai tiktu 4. Finālā. Jā. Un 17. Gadā mēs viņam pakāsām pēdējā spēlē. 17. Bija tas, jā. Tur mēs pakāsām, bet tur arī, nu labi, es neizteikšos par lēmumiem pēdējās minūtēs. Gā, nu pasaka, kad tev vēl tu teiksi? Nu ko, tagad... es to jau teicu, es negribu vilkt vecas lietas līdz. Atgādini, es neatceros. Nu ko, nu tur bija par rips piespiešana, ka nebija divas minūtes piešķirts pēdējās minūtēs. Vecīt, nu tur... Tur bija jābūt Latvijas izlasēts. Nu, beidzīt, es biju ķelnē, ja? Es biju tur. Vēl dubult sāp tā ir. Un es zinu, Latviju uzvar, un es rīt sēžos vilcienā un braucu uz Parīzi. Uz Parīzi. Vai ne? Nice. Omelette du fromage.
Jā, kāds arī skatījies Multens bērnībā. Skaisti. Bet Figu varēja sēsties vilcienā uz Varanasi. Varēja palikt Ķelnē un turpināt skatīties ledus hokeju tur. Tā pareizi. Nē, okay, bija bonus, man bija pāris bija brīvdienas, nebija nekur jādodās, bet pašā laikā uz Parīzi es labprāt aizbraucu hokeju paskatīties Parīzē. Fine by me. Nu, ko vienīgais par Vācijas hokeju žāka nav draizētlu. Neko citas nevar pateikt, žāka nav draizētlu. Paldies, ka viņa nav. Mums viņa šeit nevajag. Mums viņa šeit nevajag. Edmontons Oilers beidzot izdomāja iekļūt Stanley Cup finālā. Jā. Nu, ne finālā, bet Stanley Cup izcīņā es atvainojos. Varbūt tiks arī līdz finālā. Tas tik būtu notikums. Bet jā, tā, no Vācijai. Nu, jāpaliek ir ārpus ceturtdaļ fināla. Nē, es viņus negribu redzēt. Es viņus negribu redzēt ceturtdaļ finālā. Jo, nu, ja mēs tā elementāri skaitām matemātiku, mēs trīs komandas ielikām tur kā akmenī iekalts, vai ne? Tad viena vieta tikai ir palikusi. Nu, mēs tā kā tur ceram sarkanbalt sarkanu redzēt. Sarkanbalt sarkanos. Jā. Sastāvs kā Vācijai. Es nevarētu teikt, ka būtu kaut kāda ārkārtīgi šokējoša kaut kāda. Kas tev liekas spilgtākais? Nezinu, viens vai vairāk spēlētājs viņiem ir? Es negribu teikt, ka tie NHL spēlētāji spilgtākie. Tobias Rīders spēlē Buffalo Sabres, tas jau nevar būt spilgti. 7 punkti, cik tur spēlēs bija. Es neatceros. Viņiem vēl no San Jose ir Bergmans. Nu, viņš tur Amerikas hokeja līgā vairāk spēlē San Jose, viņam ķeksīšu pēc, var teikt. Nu, viņiem no automobīles Korbinēns, Holcers, ilgadējs, NHL spēlētājs. Nu, tie tādi, nu, izteikti spēlētāji, kur noteikti spēlēs līderu lomu, bet viņiem ir Vācijas līgas spēlētāji. Nu, viņiem katru čempionātu viņam ir laba bāze, kāds tur ir, kāds nav, bet viņi savus rezultatīvākos, labākos spēlētājs paņems. Nu, playmaker Nebels, viņš spēlēs, kurš parasti labāk atdos piespēlnēm, pats uzmetīs pa vārtiem. Tās Džeks viņiem būs sastāvā. Tīfels arī zināms hokejs no Ķelnes, viņam arī punkts spēlē Vācijas čempionātā. Nu, Vācijas čempionāts ir labs, un mēs redzējām, kā mocījās Mārtiņš Karsums ar saviem pingvīniem Krefeldē. Labi, Krefelds pingvīni nav tas. Tā nebija hokeja komanda. Tas nebija pats asākais zīmuls penālī Vācijas čempionātā. Jā. Bet, nu, līmenis es tev gribēju zinu, ko pajautāt. Vai tu tici tādai iespējamībai? Ka Vācijas izlase jau ir zaudējusi cerības uz ceturto finālu pirms spēles ar Latviju. Ņemot vērā, ka mums grupā ir Norvēģija, Itālija un Kazahstāna, es neticu, ka viņi ir zaudējuši cerības. Es tiešām neticu. Viņi nekur nav paklupuši. Es neticu, ka viņi būs zaudējuši cerības. Ne, ja mēs skatāmies, ir pirmais ešelons tās top komandas, un tad ir pārējie visi. Latvija un Vācija ir priekšā Kazahstānas sagadētās vārdsarg līnijas. Ja Karlsons, viņi būtu tajā pašā miksā, man liekas, kur mēs un Vācija. Ļoti iespējams, ka šajā pēdējā dienā varbūt Kazahstāna jau būtu top 4, mēs spēlētu atvadu spēli čempionātā ar Vāciju. Abi nu, ja viņiem Karlsons būtu, vecī, tur Kazahstāna varētu mānīt daudz. Nē, ja viņiem vēl Nigels Dows būtu, tad varbūt. Nu, arī bez Nigel Dows viņi var mānīt. Viņiem ir Darens Dīts, cilvēku mīļais, tas ir uzbrucējs, viņš nav aizsargs, viņš nav uzbrucējs, viņš ir visur. Kazahstānas Burns, vai ne? Brands Burns Kazahstānā. Jā. Dīcijevs. Tauksim viņu tā, Dīcijevs. Nu, tā, nu, Vācija, es nedomāju, ka viņi būs paklupuši. Pagas gribu ātri apskatīties Vācijas grafiku pasaules čempionātā, kāds viņiem ir spēļu grafiks. Vispār, es ceru, ka viņiem ziemeļamerikāņi sanāk tuvāk. Beigām. Jo mums ir īstumā labvēlīgi ar kanādiešiem un mums ir izcils, grafiks. Mums ir konfekta grafiks labāk, mēs nevarējām vēlēties. Jo mēs būsim nospēlējuši ar kanādiešiem, mums ir normāls pārbaudes spēles bijušas. Un Kazahiem nav pārbaudes spēle tagad bijusi, viņam tā viena izkrita, viņam pirms tam bija Baltkrievija viena, un viņiem būs pirmā spēle uzreiz pret mums. Un man liekas, ka tas ir izcils. Jā, bet Vācijai tātad vispirms viņi spēlē ar Itālija sanāk, vai ne Norvēģija, lai es jums sanāk pirmā spēle. Ne, Itālija, jā, Vācija Itālija spēlē 21. 22. Ar Norvēģiju. Un tad viņiem ir Kanāda. Nezās pirmās divas spēles viņiem ir ļoti svarīgas. Un nu, viņi nevar, jā, viņi nedrīkst atļauties iesākt lēnām. Bet viņiem laikam labi ir tas, ka viņi sāk pret Itāliju. Jā, man ja būtu otrādāk, tad būtu, varbūt Norvēģi iekoši pirmajā spēlē. Zin kā, tā pirmā spēle vienmēr ir viltīga. Un tad viņam ir Kanāda, Kazahstāna, Somija, ASV, un pēc tam tas atkal nav forši, ka viņi pēc tiem lieliem grandiem nāk pret mūsu spēlēt. Jo ja viņi savas spēles pirms tam būs paņēmuši, Somija, ASV, viņi zinas, kur spēle viņiem ir jāiet. Pa lielam, ja nav liela pārsteigumu. Teorijā tu paskaties, tev tā varētu šķīst, nu tas atkal nav bonus. Bet ne, Vācijai jā, tad īsēs rezumē sastāvs viņiem ir tas, kas izšķirs 4. vai 5. vietu. Nu, griezti šai komandai ir 4. fināls. Ja gadījumā jā, tiek 4. finālā, viņi pusfinālā
netiek otrās grupas uzvarētāji, vienkārši Jā, nu redz tā kā. Bet ja tur būsim mēs pretī, tad gan tā. Nu redz, tavs draugs Baltkrievs viņi ir uzvarējuši pārbaudes spēlē nesen. Labi, pārbaudes spēlē pabaliksim. Bēl arī iespriesies. Bēl arī iespriesies. Bēl arī laba komanda šogad. Tā, nu mēs ar mūsu grupu esam tikuši galā. Es domāju, ka mēs esam tikuši galā. Taču mēs esam aizmirsuši. No, ko mēs esam aizmirsuši? Nu, nē, mēs par sevi mēs runāsim atsevišķi. Var uzlikt tādu nu, stilu pēc. Ja jau cilvēki ir redzējuši, kādu pie mums pie čomiņiem ir koeficienti uz visiem pārējiem uz Latviju, taču arī gribas redzēt pie viena. Pazies, uz Latviju čempionu koeficients 90 uz Vāciju. Cik bija? 55 bija? Oi, to lītās. Oi. Nu, bija 50 vai 55? 55. 55. Tā. Ko es nerubīju? Es saprotu, es nerubīju basketbolu. Es nerubīju hokeju. Nē, beidziet. Nu, Latvija 90, kā, nu, beidziet. 55. Nu, beidziet. Izbeidziet šitās muļķības. Kā tas ir iespējams? Atceries, es tev stāstīju, kā ja man no ziemeļamerikāņiem ir jāizvēlās kāds. No. 4,2 vai 11. Nu, ja man te būtu jāizvēlās kāds 90 vai 55. Darī, nu, kur liekas, ka diezgan līdzīgs ir izredzes. Kur, nu, man es neteiktu pat līdzīgs, mēs taču Vāciju izskolosim. Krietni labāk. 90. Nu labi, uzvaru. Es vēlos atgādināt, ka pie mūsu čomiņiem joprojām ir Dvīnska Patriotas gara. Medaļu koeficienta 35. Labi, bet par to mēs vairāk parunāsim tiešām nākamajā raidījumā. Tagad mēs jums šo grafiku parādījām tā, lai jūs vizuāli redzētu vairāk. Kāds tad ir koefs uz Latviju? Es pierakstīju tev patriotisko. Tu pierakstīji man patriotisko? Kur tu viņu pierakstīji? Neredz. Zem Latviju. Jā, paldies. Tas ir pa medāli. Nu, tā kā tā, ok, labi. Un tehnika, kas mums bija tālāk? Otra grupa. Mums ir vēl grupas standings. Grupas standings, jā. Ko saka? Tagad redz tehnika meklēs. Un nevar atrast. Nē, visi var atrast. Pavāc savu plecu, domās, taču cilvēki neredz. Tu pavāc savu datoru. Aiztais savu lūdzu, savu... Aiztaisi savu datoru. Es Latviju uzliku augšā, jo nu uz priekšu latviešu. Uz priekšu latviešu. Kanāda nav numuru viens. A, tu nevari ielikt uz priekšu latviešu tālāk? Nu, tā kā ieskanās tā. Nu, izdomās vēlāk. Mēs vēl nerunājam pa Latviju. Tu galvenais uz trešdienu šito izdomāju. Tā, tad grupas uzvarētājs. Nu, nebūs Kanāda. Kanāda iet zem Somijas un ASV, tad ir Somija, ASV, Kanāda. Tad nāk Latvija, Vācija. Kazahstāna, Norvēģija, Itālija, lūdzu, tas ir... Ļauj man uzlikt manas investoru brillītes. Investors. Plāns tātad, ir sekojošs. Tātad neticiet šitām brillītēm. Plāns ir sekojošs. Nu, uz Somiju un ASV? Nu tā. Pa divām vienādām vienībām. Un plusiņā to esi jeb. Soma vai ASV uzvaru grupā. Mm-hmm. Nu tā, vai ne? Kā tev tāds plāniņš? Ko tu teici, Somija? Somija un ASV. Es respektīvi uzlieku... Vainu. Jā. Vienu eiro uz Somiju, vienu eiro uz ASV. To es izgājis. Un es ar peļņu pamatu šo pasākumu. Es tā pierakstīju kādā. Kādā, jā, mēs redzam. Vai, pats čeks ir iekaris. Šitais ir mans pirmais investīciju plāns. Es jūtu, ka pirmais no daudziem. Tāds Nu, nav pat interesantā. Nu, man liekas, ir tik, tas top 3 ir tik heavy, vai ne? Ka teikt, tur nezinu, nu, pasties, uz Vāciju 16, Latviju 45. Jā, protams, tas ir tā vējais. Priekšu latviši. 45. Nu, var mēģināt. Var mēģināt, bet nē, neieteikt. Ko tu tom darīt? Es piekrītu tavam scenārijam. Tev patīk, tāpēc, ka mēs jau runājam par to, kas uzvarēs grupā. Nu, Somija, ASV, nu, es teiktu pat uz Somiju. Nu, ja tu izliec tiešām šiem abiem, tad tu nevar aiziet mīnusā. Nu, nebūs tur Kanāda. Nu, nav variantu. Nē, variantu, protams, ka iet. Tāpēc, ka viņi ir kanādieši? Nē. Nē, nē tā nevar. Kaut ko tas tomēr dot, ka viņi ir kanādieši. Tev čomiņi mums tev ir stāstījuši, kā koeficientus veido. Skatās, kā vēsturē ir gājis, kas vēsturiski ir noticis arī. Diezgan liels svars tam ir. Saprati? Okay. Labi. Tehniķi, maucam uz otru grupu. Iziesim ātri cauri draugiem otrā grupā. Olimpisko sporta centru ātri parādīsim, paskatīsimies, kas mums tur ir. Tā, kas mums vispār ir otrā grupā? Mums sākam ar Baltkrieviem. Sākam ar Belarus. Atrodam uz Baltkrievus. Jā, Baltkrievus. Baltkrievus. Tie ir mūsu cilvēki. Tā.
Čempionu koeficients 201. Viņi ir uzvarētāji, viņi ir esošie pirmās divīzijas čempioni. Jā, jā, viņiem ir uzvarētāja gars iekšā. Uzvarētāja gēns ir iekšā. Uzvarētāja gēns ir iekšā. Šī grupa, kurā spēlē Baltkrievi, uzreiz atgādam, tad tur spēlēs Baltkrievi, Čehija, Dānija, Lielbritānija, Krievija, Slovākija, Zviedrija, Šveice. Šajā grupā ir divas komandas, kuras es īpaši gribēšu izcelt. Tehniķi, varbūt zini, kā izdarām bišķiņ savādāk. Tu vari uzlikt lūdzu mums šīs grupas kopējo tabulu. Jā, varbūt tabula būs iedzīgāk. Izdar tā. Mēs... Okay, okay. Izdar tā, es tik jauks. Esi lūdzu tik jauks. Jo vispār, otra grupa, tā kā tā es iebīdīties, lai netraucēju nevienam, un šī tā te būs baigi labi. Šī grupa, man liekas, nu tik interesantāka no sportiskā. Tīri no sportiskā. Jo paskaties, Krievija, Zviedrija, Čehija, it kā pēc koeficentiem, tas pats, kas mūsu grupā, super izteikts pirmais trīnieks. Bet man gribas teikt, ņifi gatā nav. Man negribas teikt, ka es būšu super pārsteigts, ja Krievi ielido. Ja Krievi ielido pret Zviedriju, ja Krievi ielido pret Čehiju, ja Krievi ielido pret Šveici. Es neesmu super pārsteigts, ja tā notiek. Es arī super pārsteigts neesmu ar viņu pacmit debitantiem, ko 17, viņš šajā gadā. 17 debitanti Krievijas izlasē. Jā, ko viņš šajā gadā. Man liekas, es pēdējā mūsu face-offā es teicu, ka kur ir vienīgā izlase, kur ņems super nopietni. Krievi ņems super nopietni. Ja viņi atvedi 17 debitantus, nelaikās. Nu labi, nē, bet nu pasties, nu Krievijas sastāvs. Nu labi, jā, nu tie debitanti tāpat ir ļoti mēstrīgi hokejisti. Tur nav, viņiem katru gadu ir padaudz debitantu, bet viņiem tas grafiks ir superīgs Krievijiem. Viņiem ir vismaz ar Čehijiem jāspēlē uzreiz pirmā dienā, principā divi grupas favorīti. Tikko arī Čehijiem 0-4. Divi grupas favorīti spēlē. Pārbaudas spēlē viņi nu, bez nu, variantiem zaudē. Nu, labi, nu, pārbaudas spēlē. Redz, ko uzlikums kalendāru. Jā, paldies. Pēc tam ir Lielbritānija, Slovākija, Dānija, kur viņi ieskriesies kārtīgi. Viņi tos savus punktus tur, paņems. Tur uzreiz viņi paņems. Trīs uzvaras. Jā. Un tad viņiem ir Šveica, Zviedrija, Baltkrievija. Un tad var būt reāls kritiens. Tu saprot, ka... Es ticu, teori, ka tur var būt kritiens. Es tiešām ticu, ka tur var būt kritiens Krievijam. Oi. Jo ilgāk viņi dzīvos viesnīcā visi kopā, jo lielāks krities tur var sanākt. Jautājums ar viesnīcai pieejam sauniņu. Tieši tā. Tieši sauna vai pirts? Nu, pirts. Nu, zin kā, viņiem sauna. Vairāk nu, saunta somiešiem. Nu, jā, somiešiem. Somiešiem. Tieši tā. Nu, re, un krieviem... Es nelieku krievus akmenī iekšā ceturtdaļu finālā. Nē, nu labi, nē, nu, ir tā, ka... Es jums lieku akmeni iekšā. Es lieku arī zviedru akmeni iekšā. Es lieku arī čehu akmeni iekšā. Bet zini, kas ir man sāp sirds par to, ka Šveica Baltkrievi... Ka tev ir Šveica vai Baltkrievi jāstāj ārā? Tāpēc, ka es Šveica lieku kā pusfināla komanda iespējams pat šajā gadā. Šveica ir Šveica, un viņu hokejs uz sevi sen ir pierādījis ar savām rezervēm. Un šī gada sastāvs arī liek domāt. Un tā spēle, kur mēs redzējām... Paliek? Tu pats biji tas, kurš ie... Teica, es teicu par Baltkrieviem, Baltkrievi. Bet saprotu, ka te var visu izšķirt arī viena spēle, saprotu. Ka te var būt, ka, tic tu man, Šveice ņems punktus pret lielajiem. Nu, viennozīmīgi. Un mazajiem neatdos. Un mazajiem neatdos. Mazajiem Baltkrievija mazajiem arī neatdos. Es neticu, ka viņi atdos punktus. Un viņi ņems arī no lielajiem. Zini, kas Slovāki? Slovāki ir reāli aucētāji. Slovāki neaizmirstiet. Slovāki ir aucētāji. Kādi vēl Slovāki? Es tiešām neticu Slovāki. Slovākijai... Nu, kas ņem vārdsars ir Hudačeks, okay, vai ne? Tur plus mīnus labi. Nu, bet pārējais sastāvs, nu, viņš ir Nu, viņš ir švakāks kā Šveicei, un viņš ir švakāks kā Baltkrievijai. Nu, nav tas sastāvs tāds. Nu, nav tas sastāvs tāds. Slovāki, viņi arī paņems kādu punktiņu no lielajiem kādā spēlē, bet nebūs tā, ka viņi ir absolūti outsideri. Kaut ko viņi aizķers kādu. Bet, jo labi, skatāties šiem koeficientiem, ko tagad redz. Investīcija plāns. Ļauj man uzlikt brillītes. Investīcija plāns. Uzvarētājs grupā. Krievija neuzvarēs grupā. Es lieku Čehiju. Es lieku Čehiju uzvarēs grupā. Es arī lieku Čehiju. Tikai Čehiju. Es palieku mantrausīgs un es lieku Čehiju. Es pat nelieku mīzēju taktiku un es neņem vēl arī zviedrus klāt. Čehija, vārtsarga līnija, Hrubets un Vils. Tie ir pamatā akmens visam. Tas ir visam. Viss, kas ir jāzina. Jā, tas ir viss, kas jāzina. Ondrejs Vitaseks viņiem ir sastāvā. Jā, atceries cilvēku, jā. Viņiem ir cilvēki ar NHL pieredzi, ir tādi, kas arī šo sezonu spēlējuši. Viņiem ir Skleničke no KHL, viņiem Šustras, viņiem ir Hroneks. Uzbrukumā arī viņiem ir vecais labais. Irži Sekačs. Šajā gadā viņiem ir cilvēks, kur mēs pazīstam, kā arī vairāk kārtēk Garinkovs ieguvēja, jo Jans Kovārs arī sastāvā, kurš Šveicē vairāk kā punktu spēlē met iekšā. Viņiem ir vairākums, viņiem ir aizsardzība, viņiem ir vārdsargs. Čehi iet pa pirmo vietu. Labi, iedomā man četras komandas, kas ir ceturtdaļfinālā.
Pagaidi, tehniķi, vai tu vari lūdzu uzlikt Baltkrievijas komandas kalendāru? Jā. Paldies, ideāli. Tas ir ideāli, jo to es gribu redzēt. Tā, krievus mēs atceramies, par krieviem mēs kalendāru izrunājām. Nu, pasties, Baltkrievs sāk ar Slovākiem. Ļoti svarīga spēle. Tā. Viņi vinnēs Slovākus. Es zinu, ka koeficients ar Slovākiju ir kā favorītiem, bet Baltkrievi vinnēs to spēli. Jā, es arī atminos, ka Slovāki bija favorīts, gribu pastīties, vai kaut kas ir mainījies. Joprojām, liekas, tāpat arī ir. Es to viņu tuliņu ātri. Tu man neticu. Es tev ticu vienkārši, nu tu taču saproti, ka mainīgi pastāv. Investīcija pasaule ir mainīga, viņi vienkārši ļoti strauji var mainīties. Tā. 3,2 ir uz Baltkrieviju koeficients mačā ar Slovākiju. Es arī ņemu. Bet es nevaru pateikt, ka es ņemu pamatlaiku. Es ņemu pamatlaiku. Ja? Jā? Es ņemu pamatlaiku. Mm-hmm. Es ņemu pamatlaiku. 3,2. Tātad, ok, Baltkrievi sāk ar Slovākiem. Viņi turpina ar Zviedriem un Čehiem. Kurās viņi abās spēlēs apēd? Apēd, jā. Mm-hmm. Neaizterās neko. Mm-hmm. Nu, droši vien, paliek uz Barenciņas. Paliek uz Barenciņas. Tālāk Lielbritānija viņu uzvar. Un Dānija viņu arī uzvar. Dānija viņa ar uzvaru. Un tāda ir čempionāta kulminācija. Tas ir tik interesanti. Tāda čempionāta kulminācija, kur pēc tava principa var gadīties, ka abās pēdējās divās spēlēs izšķirās ceturtajā fināla pozīcija. Gan Jā. Šveici, gan arī Krievija spēlē pēdējā spēlē. Bet tagad pirms mēs norakstam Krieviju pavisam. Es esmu gatavs norakstīt Krieviju. Jo viņš ir gatavs, es neesmu gatavs. Es esmu gatavs viņus norakstīt. Tikai KHL, NHL spēlētāji. Es esmu gatavs viņus norakstīt, godu vērts. Viņiem vārtos ir Bočarovs, Fedotovs, Samonovs. Tas pats Bočarovs, kas ir no Omskas? Nē, Maskavas Dinamo. Paldies Dievam. Fedotovs, arī divmetrīgs vārtsargs, Somijā dzimis, Čeļabinskas traktorā, lielisks vārtsargs. Iespējams, būs arī numur viens. No Zini, ko es tur neredzu? Es skatos tagad uz Krievijas izlases sastāvu. Ko tu neredzu? Sankt-Pēterburgas SK – zaudētāji. Kazaņas Akbars – zaudētāji. Maskavas CSK – zaudētāji. Paga, tur ir arī Tolčīnska kungs. Tur ir Tolčīnska kungs, tur ir kosmonauts Tolčīnskis. Hei. Nu? Tev ir uzvarētājs arī. Viens. Labi, 25 zaudētāji. Viens uzvarētājs, 25 zaudētāji. Tu gribi atvērt citas izlases, apskatīties. zaudētāji. Kanādiešiem visi zaudētāji, tur amerikāņiem visi ir zaudētāji. Aizņemot tur apdala kādera, bet visi ir zaudētāji. Nu, bet kā, nu, pamodelē Krievijas izlases sastāvu. Tev ir Gavrikovs, Ņesterovs pamataisē. Tev ir Ožiganovs skaitliskajam vairākumam. Tev ir Zups labrocis. Tev ir Marčenko sastāvā. Tev ir Dronovs, kurš ir lielisks aizsargs. Nu, kurā vietā Krievija paliek grupā? 2-3. 2-3. Viņi miksē 2-3. Pasties vairākumu. Viņiem ir tas pats. Tā, skatāmies, kur te bija tagad. Nu, redz, Burdasovs, snaipers, Barabanovs ar NHL, nu jau pieredze tagad ir. Viņiem ir arī 3. 4. Maiņa spēlētāji. Viņiem ir Karnauhos, kas varēs sist un dauzīt. Viņiem ir Morozovs, jaunais talants, kas ir arī labros, varēs vairākumu spēlēt. Kuzmenko viņiem ir. Viņiem ir Okulovs, Šalunovs no CSKA. Viņiem ir Tolčīnskis. Nu, viņiem ir gan, viņiem, man teiksim, patīk viņu sastāvā tas, ka viņiem ir labas pirmās divas maiņas un arī labi 3. 4. Maiņas spēlētāji kā cīnītāji. Nu, čekeri tā teikt. Plus vai mīnus, es nevaru saprast, ir tas, ka tas ir Bragins, kas vadīs to komandu. Jo Bragins ar SKA diezgan bēdīgs bija. Beigās gan viņš nomainīs savu treneru korpusu play-off ar CSKA, jo sāk kaut kas labāks notikt. Bet Bragins ir pasaules čempionāta cilvēks. Bet ar Braginu viņi neuzvarēs turnīru. Es neticu, ka Krievija varētu uzvarēt turnīru, tas gan. Bet to, ka viņi izkļūst no grupas, viņi izkļūst. Nu, es būšu tiešām pārsteigts, viņi neizkļūst no grupas patiesībā. Es tā, nu, tā modelēju to sastāvu tagad. Bet, nu, ja tā notiks, tad tā notiks. Jo tad ir jābūt lielām nesaskaņām iekšā, lai tas notiktu. Ja būs viss ok, tad būs labi. Bet ja tā kā viņam līdzi brauc Žamanovs, tad tur būs kārtība. Tic tu man. Ja Krievija neizkļūst no apašgrupas, tad Krievija šajā čempionātā neiegūs medaļu. Valsts prezidents pieceļās šajā brīdī kājās un aplaudē. A, ko Putins teiks? Nu, tā viņam nāksies pašam iet laukumā, viņš pēdējā spēlē kā astoņas iekrāmēja. Vecīt, cilvēks astoņas iekrāmēja. Es nezinu, kāpēc es noskatījos visu to spēlē. Cik viņam 6-8 gadi vai kaut cik tur ir? Jāram ir jāgris atpūšās.
Bet es nedēļu tāpat tagad par tiem astoņiem goliem. Tu domā, ka viņam tas sagādā tā kā kaut maz drustiņu prieku? Es domāju, ka noteikti. Bet tas ir tā kā tautai vajag parādīt, kad rekord. Es domāju, ka līderis, tu beidzīt, ja tev tas nesagādā tu prieku, tad tu neesi tādu spēlēt. Nu, prieši kam? Nē, es skatījos un es nevarēju saprast. Es tiešām nevarēju saprast. Bet varbūt viņš domā, ka tiešām tie visi tīzli apkārt. Viņš ir čumačo, viņš ir... Tas vārts skatās, tu līdās plēsīs Putiņš. Ja godīgi, dažus metienus viņš tur devi nelabi ielik. Nē, nu, uz magnētiem. Tur bija uz magnētiem, domāju. Tur kā tas to šaibar varām pult. Man liekas, viens bija tāds, kur es pat pastījos atkārt. Pagaidu, kā viņš to ripu tur uzcēla tik augstu un tik asu un tik ātri. Bet tad tu Baltkrievs atstāji ārā, vai ne? Un ko tu atstāji ārā? Es tev nevaru pateikt akmeni iekaltu četrnieku. Ja pārāk daudz nezināmā. Tomas no Baltkrievijas nevar tikt vaļā, viņam tomēr ir likmi uz viņiem. Nu, es zinu, tas ir tik stulbi, es biju tik pārliecināts par viņiem. Un tu aizmirsi, ar ko viņi spēlē apakšgrupā, jā? Ja Latvijas grupā Kazahstānas vietā būtu Baltkrievija, cik lielos mēslos mēs būtu? Pamatīgos. Mm-hmm. Viņiem nav paveicies ar grupu? Viņiem ir reāli nepaveicies. Jo, principā, Šveica, Slovākija, Baltkrievija. Labi, Čehija, Zviedrija, iekšā, Šveica, iekšā. Es saku, visi izšķirsies Krievijas un Baltkrievijas spēlē. Krievi būs aizķērušies kaut kur. Bet es tev piedāvu šo vienu scenāriju. Nu, aiziet. Kādam izčakarēs čempionātu Dāniju? Nu, no Baltkrieviem vai šveiciešiem? Covid ievadīs iekšā vai nē, kāds? Dāņi, nē, viņi, nu, viņi jau... Nu, viņi jau... Dāni, tad drīzāk Zviedri, tie jau nepotējās. Tie tur distancējās tikai. Ja Dāņiem ir labs sastāvs. Nu, super, nu, feini. Nu, man prieks par viņiem, ka viņiem ir labs sastāvs. Jo, es saku, to grupu paskaties. Nu, labi, bet viņi izčakarēt ar Baltkrieviem. Nu, atņems viņi kādā spēlē Baltkrieviem punkts. Paldies! Jūs tā ir Rikārši, tev vēl ir vaļā Baltkrievijas kalendārs, kad viņi Dāņiem spēlē? Sākumā. Nu, cik nu sapēc Britiem? Pēc Britiem? Nē. Nu, Dāņi varētu iekost. Fredriks Storms, viņš bija plānos Rīgā. Mortens, Matsens, Niklas Jensens. Tas ir Baltkrievi. Niklas Harts. Mikels Bodkers, Matijas Bauhansens, tie ir meistrīgi hokejisti. Aizsardzība viņiem ir vēl labāka. Bračkas, Lauriceni, tie džeki ir... Nu, Slovākiem iekodīs. Baltkrieviem var iekost, ar Šveicēm var iekost, ir iekost daudz. Viņi pat Zviedriem var iekost. Jo viņi ir Zviedrijas hokeja sistēmas auglis. Kā tev liekas, kas ir reālāk? Šveica uzvar Zviedriju vai Dānija uzvar Šveici? Kas tavuprāt ir reālāks scenārijs? Mm. Es saku, Šveica uzvar Zviedriju ir reālāks nekā Dānija uzvar Šveici. Jā, jo Šveica ir arī Zviedrijas hokeja sistēmas produkts. Tā visu uzbūvu hokeja. Bet es vienkārši, nē, es jau saku, tā ir viena spēle, tā nav sērija. Skaidrs, ka sērijā nu, Dāņi protams, visiem zāģēs, bet vienā spēlē atliek Sebastianam Dāmam noķer pirmos 10 metienus un Dānija ir spēlē. Tā kā viņiem ir, es saku, jo viņiem ir tie uzbrucēji, ar ko var izdarīt noslēdzošo metienu. To paši Jesper Jensen runāja. Jā, jā. Tu Niklas Jensen, Jespers diez vai. O, es skatos uz to grupu un man liekas, jo es ilgāk skatos, jo es mazāk man patīk šī grupa. Šī grupa patīk. Un es man liekas, es ceru uz lieliem brīnumiem šeit. Es esmu diezgan pārliecināts, ka es no šīs grupas redzēšu krietni vairāk spēles nekā no mūsu grupas. Un es ļoti gribētu ticēt, ka gan Baltkrievi kodīs lielajiem, Šveica kodīs, un ka mēs nonāksim pie situācijas, ka mums varbūt būs jādomā, varbūt pēdējā dienā būs, kuru grandu mēs liekam ārā. Jo tas ir iespējams. Nu, nav tā, ka akmenī kalci tās pirmās trīs komandas. Pēc koeficientiem tā izskatās. Izņemot Čehiju. Zviedri gan arī. Labi, tad tu pasties sastāv likās, ka ir, bet nu, šis ir, tu nevari pat izbāt tā prognozēt pie šiem apstākļiem, kas ir pasaules čempionātā. Nu, kā tas strādās? Jo uz papīra tās komandas ir labas. Es nevaru teikt, ka slikta būtu Baltkrievija, ka Šveica būs tik Slovāka. Man nepatīk. Bet, nu, laikam viņiem arī savu cilvēku. Nu, šī brīnišķīga grupa un Lielbritānija šeit nedrīkstēja būt. Būtu vēl kādu. Nezinu, austriešus ielikuši, tad jau varētu domāt vēl interesantāk. Tiešām. Francijas izlase, iedomājies, būtu Francijas izlase. Vecī, tu te būtu par pēdējo piecinieku. Un iespējams par kādu lielo. Viss ir atkarīgs no tā, vai šitie te mazie kodīs lielajiem. Un jo vairāk viņi kodīs, jo vairāk tur būs
mišungs. Tā parasti notiek. Jo vairāk koši, jo vairāk mišungs. Valsts prezidents. Tā parasti notiek. Skolnieki. Tā parasti notiek. Ai, nu ko? Man liekas, esam aptaustījuši abas grupas. Un mēs taustīsim viņus vēl. Taustīsim vēl. Esam nedaudz iejutušies šajās telpās, vai ne, tehniķi? Nu, kaut maz lietiņas. Tur jāspēc. Maz lietiņas tev jāpielabo, bet iet uz priekšu. Pamazām visi iet uz priekšu. Ko teiksim, paldies jums, ka skatījāties, klausījāties šo epizodu. Tiekamies jau pavisam drīz pirms Latvijas un Kanādas spēles. Tā tāds dziļāks ieniriens Latvijas izlases sastāvā. Labi viens atreiz, kas ir mūsu vārdsargs? Latvijas izlasē? Jā. Kalniņš. Ok. Kalniņš. Kalniņš. Tā kā īrs un Kalniņš. Kaut kā tā. Nu, labs ir vēlreiz jums milzīgs paldies un tiekamies nākamajā. Pāpā pastās vēlreiz par trešdienu. Par trešdienu. 19. Mājas. 19. Mājas. Mēs būsim. Mēs būsim, jā. Mēs ierakstīsim tātad Latvijas un Kanādas pirms spēles preview. Un tur mēs vairāk par Latvijas izlases sastāvu, kas mums tur ir, kas mums tur nav. Un ko mēs galu galā varam šajā čempionātā un cik tā patriotiskā 35 koeficienta likma ir reāli. Par to arī papļāpāsim. Nu, kaut kā tā, vai ne? Jo, zin kā? Nezinu. Mūs bieži redzēs. Mūs jūs redzēsiet bieži. Jā, beigsies spēle hoķītī. Esiet gatavi YouTube'ā slēgt Face of kanālu un skatīties tur tiešai, kā vienmēr. Būs čatiņš, kur ar jums aktīvi mēs runāsimies, uzklausīsim arī jūs un pārspriedīsim pēc katras spēles, kas tad bijis ir, vai ne? Jā. Tieši tā. Nu ko, tagad gan. Čau, čau. Čau, čau.